ir jautājums. Kādam nu ir jābūt tam nākotnes teātri? Un tas nu ir viens jautājums, kurš ir jāatrisina. Telpa nav tukša. Telpa ir ļoti blīva ar vienu piepildījumu. Jo te dzīvo, te pati atmosfēra dzīvo. Un viens, divi, trīs, viens, divi, trīs, viens. Elegāts! Tu biji iedvesmots? Varbūt jau. Kā tu izjūti iedvesmi? Nu, tas ir tāds smuks veidi. Tomēr nevar būt, kā ar to viss beidzas. Kaut kam tomēr jāturpinās, kaut jēdzīgam.